Re, viss ēters ir te! Sniegos, Sigurds teica, rīts Jā. Rīgā, bet mums vismaz nesnieg no gaisa jauns sniegs. Latvijas austrumos gan atkal snieg, gan Vidzemē, gan Latgalē daudziet. Līdz ar to autovadītājiem jābūt uzmanīgiem, jo ceļi visos reģionos atsevišķos posmos ir slideni. Sliktāki braukšanas apstākļi ir tieši Latgalē un Vidzemes austrumu daļā, kur snieg. Gaisa temperatūra Kurzemes piekrastē ir 0-1 grāds, pārējā Latvijā ap -3-4 grādiem un pūš lēns austrumu vējš. Arī dienas gaitā debesis saglabāsies apmākušās, vēl tuvākajās stundās pārsvarā tātad austrumos sniks, pēc tam tikai vietām pavisam neliela nokrišņa, kā redzams, lielākie sniega mākoņi atradīsies virs jūras. Saglabāsies lēns dienvidu austrumu vējš un gaisa temperatūra piekrastē pakāpsies virs 0 līdz +1, +2 grādiem, pārējā valstī ap 0-2 grādiem. Rīgā nokrišņi šodien nav gaidām, bet diena pelēcīga apmākusies, pēcpusdienā temperatūra paaugstināsies līdz 0. Tā sāksies